Tiem soļiem ar skolām domēm direktoriem ir jāizsver, ka dzīvē tev būs galvenais. Kad pienāks laiks, tu būsi pirmais un reklām rakstīt tevi tirgos un politiķi ielās laipni sveicinās. Ja tikai nedaudz pacieties un domā, kam tev pieķerties. Jo ne jau kāds tev atzīsies, kur tev patiešām labāk ies. Tev jābūt tu, kur torņi laistās, tev jātur vējā groži plaukstās. Tev jābūt tu, jo lejā liksies, viss tev garlaicīgs. Tev jātiek tu, ko vēl tu gaidi, ar lūzeriem sev laiku baidi. Tev jābūt tu, tas zims no tev bija zvaigznes ierakstīts. Tas nav tik grūti, daudz sāpīgāk ir sajūts grūtīs, ka varbūt tas nevienam nebija vajadzīgs. Bet tomēr nedaudz pacieties un domā, kam tev pieķerties. Jo ne jau kāds tev atzīsies, kur tev patiešām labāk ies. Tev jābūt tu, kur torņi laistās, tev jātur vējā groži paukstās. Tev jābūt tu, jo lejā liksies, viss tev garlaicīgs. Tev jātiek tu, ko vēl tu gaidi, ar lūzeriem sev laiku baidi. Tev jābūt tu, kas zins, to tev bija zvaigznes ierakstīts. Zvaigznes ierakstīt.